Godātie skatītāji, šobrīd Rīga TV 24 studijā ir organizācijas Glābiet bērnus vadītāja Latvijā, profesora Inguna Ēbela. Labrīt! Labrīt! Es skatos, ka tev ir ļoti daudz papīru uz galda, tas ir tā kā profesora cienīgs pētījums ir veikts, bet mēs tā kā runāsim par dažādiem jautājumiem, tad, protams, ka bez pierādījuma kaudzes neiztikt. Tad varbūt uzreiz kāds ir tavs kā organizācijas Glābiet bērnus vadītājs skatījums uz vardarbību pret bērniem, jo tu garus gadus strādā šajā jomā un varbūt kāpēc mēs pēdējā laikā par to zinām vairāk un iepriekš zinājām mazāk? Nu, Glābiet bērnus patiesībā liela daļa mūsu darba ir apkopot visu citu biedrību savākto galvenās problēmas, jo nav nevienas tādas citas biedrības organizācijas, kas savākt kopā to pilnu ainu futbola laukumā, ja tā var sacīt. Un par vardarbību, jā, kad sākās Latvijas neatkarība, par vardarbību tiešām ņēmāmies tikai mēs, bet nu jau ir ļoti daudz biedrību un organizāciju Latvijas bērnu fonds, Dārdedze, daudz Skalbas krīžu centrs, kas darbojas ar vardarbību. Un tāpēc mēs arī zinām par šo problēmu vairāk, jo problēma ir mūžu veca, un ir noskaidrojušies vairāki aspekti, kas tagad būtu darāms, un kur ir galvenās nišas, kur vēl kaut ko var darīt. Nu, tad tā ir lūk vardarbība ar mazajiem, vardarbība pret mazajiem bērniem un vardarbība ģimenēs, jo vardarbība pret mazajiem bērniem gluži vienkārši ir ļoti grūti apzināt, un to atzīst visi profesionāļi Latvijā, gan valsts, gan nevalstiskie, ka tas ir viens no grūtākajiem jautājumiem, kā to apzināt. Un faktiski cīņa par to, lai cilvēki ziņotu par vardarbības iespējamiem gadījumiem, tā ir ilgusi vairāk kā 20 gadus, un nu jau ir likumdošanā, ka tā ziņošana ir obligāta, patiesībā katra sabiedrības locekļa pienākums būtu ziņot par vardarbību, par situācijām, kas varētu apdraudēt bērnu attīstību, veselību vai pat dzīvību. Bet kas tad ir tā rezultātā izveidojusies? Atkal jaunas problēmas parādās. Tas, ka bāriņtiesas un ārsti, kuri pirmie saskaras ar šādiem gadījumiem un aizdomām, īpaši jau mediķi, izrādās tā, ka mediķis un bāriņtiesas darbinieks, viņi nav nekādā veidā aizsargāti vai speciāli apdrošināti. Un ir tādi diezgan daudz gadījumu, kur kāds no vecākiem ir agresīvs. Un par šīm aizdomām, kuras tiek iznestas publiskā telpā, kā ir aizdomas, ka pastāv pret bērnu ģimenē vardarbība, ārsti un bāriņtiesas saņem draudus, tīri fiziskus un emocionālus, un pat tiek vazāti pa tiesām, mums tādi gadījumi ir zināmi. Jā, tas nozīmē, ja mēs tagad vairāk uzzinām par šādiem pedofīlijas gadījumiem, tad, kā es sapratu no tevis teiktā, tad tas ir arī pateicoties tam, ka cilvēki kļūst aktīvāk, līdz cilvēki, kas to visu redz, un arī dienesti attīstās, ja mēs padomājam, tad agrāk taču nebija nekādu ne sociālo darbinieku, ilgu laiku nebija sociālo pedagogu, nebija psihologu skolās, tagad tas viss ir. Bet novērot un tādā redzeslokā tu var redzēt bērnus, kas ir iestādēs. Mums jau ir diezgan daudz bērnu, kuri nav ne bērnu dārzos, ne kādās citās pirmsskolas iestādēs. Jā, parasti organizācijas, nevalstiskās organizācijas, to starp Glābiet bērnus, veido to gala ziņojumu par Latvijas bērnu stāvokli, apvienoto nāciju organizācijai, tādu alternatīvo ziņojumu valdības ziņojumiem. Kas tur ir pretrunā? Valdība it kā saka viss kārtībā un nevalstiskās saka, ka nav nekas kārtībā. Kā tur ir? Tas ir atkarīgs no tā, kāda demokrātijas un valstiskās apziņas sajūta pastāv valstī un sabiedrības apziņas sajūta un pilsoniskās sabiedrības aktivitāte. Un ir tā, ka laikam attīstoties, tie ziņojumi kļūst aizvien atklātāk un arī valsts atzīst sevis nepadarīto. Bet mums Latvijā vienmēr ir bijusi problēma tāda, ka valsts nezina, kāpēc atliek uz pēdējo laiku un patiesībā par daudziem gadiem kavē un nu, pat to ziņojumu sniegšanu anno.
Un tas ziņojums ir labs ar ko? Ar to, ka tur cilvēki grib palīdzēt. Ne jau, ka Latvija grib kaunināt vai kaut ko pārmest, bet gluži vienkārši sēž tajā ANO bērnu tiesību komisijā pie augstā cilvēku tiesību komisāra biroja, kas ir izveidota no visdažādākām pasaules valstīm. Tur ir psihologi, ārsti, tur ir visdažādākie speciālisti iekšlietās, ārlietās, kuri var redzēt, kur ir tas risinājums. Un norādīt un palīdzēt. Un tā ANO konvencija par bērnu tiesībām jau nosaka 4. Paragrāfs, ka valstīm savstarpēji ir jāizlīdzas un jāpalīdz viens otrē. Kā piemēram, ja kādā valstī Skandināvijā pēkšņi parādās, ka ir kāda zīdaiņa mirstība augstāka vienā grupā, vismaziņāko zīdaiņa grupā, tad tūlīt pat ir palīgā Dānija, Zviedrijai vai Norvēģija. Un mēs zinām to, ka arī Lietuva ir šo sistēmu izmantojusi un ir ļoti aktīva arī ANO komisijā. Bet Latvija nokavējas tā, ka tagad šis ziņojums ir konsolidētais 3., 4. un 5. par 12 gadu laika periodu. Tas ir par laiku, kurš mēs vēl nebijām Eiropas Savienībā. Nu, kā to var salīdzināt, kā par to var runāt? Un arī es saņēmu atbildi, Straujums kundze, premjerministra uzlika rezolūciju mūsu tādai sašutuma izpausmei, ka mēs aicinājām viņu atrisināt jautājumu, kāpēc tik ļoti kavējas un lai tas netika turpmāk darīts un lai taču iedod to kādai ministrijai, citai nevis ārlietu ministrijai šo ziņojumu gatavot. Un tad viņa uzlika savu rezolūciju un nu man ir uz 50 lapām atbildes no dažādākām ministrijām par to, ko viņi domā par mūsu ziņoto ANO. Jo mēs bijām Straujums kundzei nosūtījuši 14 kvintesences punktus visās dzīves jomās, tajā skaitā par vardarbību, veselības aprūpu, nabadzību, izglītības, problēmām izglītības sistēmā, tieslietās, visu, kas vēl ir aktuāls. Un tad ministrijas ir atrakstījušās. Un, protams, tā atrakstīšanās ir bijusi daudz labāka kā iepriekšējos gados, bet, nu, ja var atbildēt uz jautājumu par nesaskaņu starp likumu un praksi, ka Latvijā ir jāatceļ norma ārstniecības likumā patiesībā, ka visiem bērniem pienāks līdz 18 gadiem bezmaksas medicīnas aprūpe. Nu, mēs zinām, ka reālajā dzīvē tā nav, jo ir tik lielas rindas un bērniem kvotas, ka viņi nevar piekļūt pie ārstiem, tad, kad viņiem ir vajadzīgs, jo īpaši lauku reģionos. Nu, tad ir pretruna ar šo likumu, jo cilvēks var piekļūt, jo viņam ir daudz naudas, viņš ir aizraukt uz Rīgu pie speciālista par naudu tūlīt uz vietas vai nedēļas laikā. Un ministrija ir atrakstījusi atbildi, ka atkal to pašu, ko iepriekšējā reize, ka Latvijā visiem bērniem pienāks bezmaksas medicīna un visu galā to aprūpu saņem un tā. Jā, tātad nav tāds, teiksim, faktiski nedarbojas likums par ārstniecību punkts, kur bērniem ir bezmaksas medicīniskā aprūpe, ja? Un šo punktu, tā kā valdība grib noklusēt, ja es pareizi sapratu Apvienoto Nāciju organizācijas ziņojumā, vai nu tā kā neskatās nemaz uz to. Mēs jau, man ir grūti pateikt, kā tas izvērtīsies, jo tāpēc, ka diemžēl valdībai bija jābūt jau šajā vasarā uz tepiķa ANO ar savu atskaitu, lai viņus var izvaicāt, ko mēs esam teikuši, ko viņi ir teikuši un ko varētu darīt, un kas ir taisnība no tā visa un kas nav. Viņi lūdza atcelt, ārlietu ministrija lūdza atcelt šo ANO Latvijas izskatīšanu ANO 70. Sesijā un pārceltu par gadu uz priekšu. Nu, tagad tas viss izskatīt atkal atlikt. Ja? Jo vairāk atliek, jo mazāk iespējas ir risināt problēmas, jo tomēr tas, ko ANO pēc tam iesaka, šīs ANO rekomendācijas ir katrai ministrijai uz galda, un tas ir dokuments, uz kā balstoties, viņi var iet un prasīt gan no valsts budžeta, gan ministra kabineta noteikumus dažādas mainīt, gan saimā mainīt kaut kādus likumus varbūt, gan palielināt saimā, pabalsts. Vai tas vērsusies arī, teiksim, saimā? Nu kāds nāks, ka jā, nekas saimu nekustās? Saimu tieši ir vislielākā sadarbība, un problēma ir tā saimā faktiski pēdējā laikā, ka ir diezgan daudz biedrību un organizāciju, un netiek aplūkot šis spēles laukums kopumā, bet mēģina risināt kaut ko vienu sīkāk. Šobrīd on to agenda
kā tur saka, tajā no dienas kārtībā ir jautājums par bērnu namiem. Cik tur ir šausmīgi un kas tur viss ir. Nu, skaidri, tā ir arī mūžveca problēma, bet tā nav vienīgā. Un tagad mēs mēģinām pieslēgt vēl tiesības, jo Saeima noklausās, nu noklausās, viena komisija noklausās, Sabiedrības veselības apakškomisija šo noklausījās. Un patiešām izklausījās satriekt, bet tā tas arī nogulās, tad nāca vasara, viss piemirsa. Nu. Jā. Bet ir baiglē arī tiesības sargs pieslēdz, un tiesības sargs faktiski panāca to, ko mēs arī gadus 15-20 prasījām, to, ka bērniem ir mācības līdzekļiem jābūt par brīvu apmaksātiem no valsts, ja ir izglītība par brīvu. Tas pats ir ar veselības aprūpi. Bet vienmēr parādās kaut kas tāds, ka ir ārpus ģimenes aprūpe, ka vajag kaut ko invalīdu bērniem vēl izdarīt. Un visiem vieglāk ir izsnāt vienu jautājumu nekā to sistēmu kopumā. Tātad valsts politika bērnu tiesību aizsardzības jomā klibo mūsu valstī? Jā, klibo. Tomēr klibo, jo ministri, kuras pārraudzībā ir tā, politikas plānošana ir viena ministrija, un tā ir labklājības ministrija. Vienu brīdi bija bērnu un ģimenes lietu ministrija, bet pat arī tad bija tā, ka katra atsevišķā sfēra tika uzticēta katra savai ministrijai. Izglītība, izglītības ministrijai, iekšlietu ministrijai, tieslietu ministrijai. Un ir tāda, tās ministrijas, respektīvi tā bilde kopumā, viņi tā arī neizveidojas. Un es domāju, tas risinājums būtu, un ne jau pavēlēt bija Eiropas komisijas direktīva līdz 2005. Gadam izveidot tiesību sargu, kurā valstī ir jāieklausās, atsevišķu bērnu tiesību sargu katrā Eiropas Savienības dalība valstī līdz 2005. Gadam. Latvijā viņa nav. Tas tiesības sargs Jūris Jansons, kas ir mums un kas bērnu lietās, arī ir daudz panācis, salīdzinot ar iepriekšējiem. Viņam tak ir visas problēmas. Viņam ir armija, viņam ir seksuālās minoritātes, viņam ir visas pieaugušo lietas, pensionāru lietas, absolūti viss. Viņš nevar viens to risināt. Un bērnu tiesībās ir mazs departaments, kurš nu nevar visu to pavilkt. Jā, tavuprāt, vai tad vajadzētu atjaunot kaut kādu bērnu ģimenes, kaut kādu institūciju, kas to visu regulētu, vai pietikt tiešām ar šo bērnu tiesības sargu, varbūt Latvijas tiesības sargu paspārnē? Es domāju, ka pietikt ar bērnu tiesības sargu. Un viņa sadarbību ar tām visām atsevišķajām biedrībām, un profesionālajām apvienībām, kā ir Latvijas pediatru asociācija, kur es esmu valdē, ir Latvijas bāriņtiesa apvienība, kas ir mūsu bērnu tiesību tīklā neformālajā, Latvijas pašvaldības savienība, visiem viss ir zināms. Bet nevar gribēt, lai ministri ierēģi pārzinātu visas jomas un visas sfēras, bet lūk, šis bērnu tiesību sargs viņam jau ir priekšā, viņš nodarbojas tikai ar to. Viņš pārzina, kā citās valstīs to dara, un viņš zina, kā ko novērst un izdarīt. Viņam nav jāizdomā divritenis, un ja tas ir tiešām, tas tiesības sargs ir sabiedrībā atzīts, nevis nevienam nezināms, un nu, ko cilvēki nezina, viņi nevar respektēt, jo viņi nezina, cik var ticēt un paļauties. Tad tas var daudz izdarīt. Jā, bet ja tu šobrīd, teiksim, ej pie premjeras, ej pie valsts prezidenta, ej pie deputātiem, ej pie visām ministrijām, viņi taču izturs tā kā saprotoši, ka viss ir jārisina. Jā. Bet kur paliek tā rīcība? Kas ietekmē to rīcību, tavuprāt? Kāpēc tā neseko? Nu, vesels komplekss, lai kaut kas iziet cauri Saeimā, tad tas nav jāzina vienai komisijai. Ir jābūt ļoti spēcīgam lobijam. Tu jau zini, kā tas ir agrāk bērnu lietās. Bija tā, ka faktiski visas pilnīgi tādas galīgi pretējas partijas vienojās un aizmirs par šīm visām lietām. Jā, varbūt, ka tas tomēr ir mehānisms, kā to darīt. Ir jābūt spēcīgai starp parlamentārai grupai, ir jābūt bērnu tiesību sargam un jābūt ir ļoti ciešai sadarbībai ar šiem organizāciju tīkliem. Jā, un tas ir grūti izdarāms, tas prasa kaut kādas sarežģījumus finansiālā ziņā, tas, vai tas būtu tiešām,
dažu mēnešu jautājums, lai šo lietu sakārtot, vismaz uz pareizām sliedēm uzliktu? Es domāju, ja Latvija nebūtu nonākusi šajā krīzē, kā pirmā valsts, kurā tagad atrodas Grieķija, un tad jāatceras, ka Latvijai neviens negrasījās nekādus parādus norakstīt un īpaši nedomāja par viņas glābšanu. Un mums bija viss jāliek uz vienu kārtu, mums nebija izvēles iespēja. Tad Igaunijā un Lietuvā šādas situācijas nebija, tādēļ arī tur ir labāka šī situācija. Nu, tas ir par iemeslu. Es domāju, ka tas un otrs ir, protams, kā ir jāskatās, kas ir Saeimas vadībā, kas ir ministru kabineta vadībā un cik lielā mērā tā ir šī cilvēka konkrētās personības prioritāte vai valsts prezidenta prioritāte. Tātad būtībā no personības pašas attieksmes pret šo jutīgo platformu bērnu tiesības, bērnu aizsardzību Latvijā, bērnu situācijas uzlabošana, pārsvarā nevis balstīt likums ir likums, bet arī personiskā attieksme. Es domāju personiskā attieksme. No jā. Jo, piemēram, līdz šai pat dienai ir izveidotas tādas anketas un formas, kad apspriež jebkuru priekšlikumu valdībā vai saimā, ir tādas sadaļas, kādu ietekmi tas atstās uz vidi, piemēram, un uz daudzām citām lietām. Bet patiesībā ir jābūt, kādu ietekmi tas atstās uz bērniem. Saskaņā ar šiem starptautiskiem cilvēktiesību aktiem, kam mēs esam pievienojušies, būtu jābūt šādai sadaļai. Un tad mēs uzreiz redzētu, ka, un tas arī būtu motīvs, runājot savulaik gan ar Starptautisko valūtas fondu, gan ar Pasaules banku, ja mēs varētu parādīt, ka tāds un tāds bezdarbs atstās tādu un tādu ietekmi uz sīdaiņu mirstību, tad varbūt šie noteikumi tiktu aplūkot savādāk. Jā. Ja mēs pievēršamies bēgļu jautājumam, varbūt mazliet savādākā, teiksim, rakursā, tad tu pirms raidījuma teici, ka patvēruma meklētāju bērni ir diskriminēti, domājot salīdzinājumā ar bēgļu bērniem. Kādā sakarā patvēruma meklētāju bērni varētu, nu, teiksim, kādā jomā viņi tiek diskriminēti? Jā, pavisam negaidīti es nonācu saskarsmē ar mucenieku iemītniekiem. Es biju domājis, tas jautājums sen ir atrisināts ar bēgļiem, un es vispār nebiju zinājis, ka ir bēgļi un patvēruma meklētāji ir divas dažādas lietas, un ka par katru šo grupu ir pilnīgi savs atšķirīgs likums. Un ka viņiem katram ir atšķirīgas tiesības, un kā tas notika, pie manis griezās no Ukrainas aizbēdzis bērnu, četru bērnu tēvs, kurš ir patvēruma meklētājs muceniekos, un turpat arī bija no Alijeva režīma no Azerbaidžānas aizbēdzis cilvēks, kurš tur bija ticis spīdzināts un sakropļots un kā disidents abi ar bērniem, un tas... Ukraiņu bērnu tēvs stāstīja, ka viņu bērnam netiek sniegt medicīniskā palīdzība nepieciešamā un ka Latvijai nevajadzētu uzņemt nevienu un paziņot par to, lai neviens šeit patvērumu nelūdz, nevis teikt Eiropas komisijā, ka viss ir kārtībā. Un es kaut kā nespēju tam visam noticēt, un tad es ieraudzīju, lasot šīs te visas konvencijas angļu valodā par bēgļiem un skatoties Latvijas likumdošanu, ka jā, patiešām atšķiras tas, kādas garantijas sociālās ir bēgļiem un kādas ir patvērumu meklētājiem. Un šim te vīrietim bija bērns, piemēram, kuram bija zobi, viņam burtiski aug divās rindās vecie un jaunie zobi, viņi bija tiešām briesmīgi terorizēti Ukrainā, vienam bērnam bija gastroenteroloģiski, vienam endokrinoloģiskas problēmas ar stājas traucējiem, viss kaut kas viņiem, nu slimi bērni tiešām. Un tagad viņš man rādīja, sūtīja pa e-pastu, es ar viņu netikos, viņš pa e-pastu sūtīja man rēķinus, nu milzīgi rēķini piesādīt. Izrādās, ka patvērumu meklētājiem, jā, viņš saņem 2 eiro un 15 laikam centus dienā, un viņš saņem neatliekamo medicīnas aprūpi un primāro veselības aprūpi. Bet zobārstniecība neietilps nekādā primārajā, sarežģīti konsultanti arī neietilps primārajā veselības aprūpē. Bet tagad vai tad bērnus drīkst atstāt bez nepieciešamas veselības aprūpes, un tas attiec uz patvērumu meklētāju. Bet patvērumu meklētājs ir minimālais laiks, kā to izskata, parasti ir gads, varbūt arī vairāk. Un tikai tad viņš iegūst bēgļa statusu. Un kas ir tas trakākais? Ka bēglim ir ļauts strādāt ar bēgļa statusu, bet patvērumu meklētājiem nav ļauts strādāt.
Un tagad ir tā pretruna diskriminācija. Nu tad vai nu sniedz tam bērnam palīdzību, kas atstās nesniegšanu uz seksu, uz visu viņu dzīvi tālāko un apdraud viņu veselību un pat varbūt nu, dzīvību gluži vai ne, bet veselību un attīstību gan. Vai nu tad, ja tu nevari sniegt šo palīdzību, nu tad tādā gadījumā pasaki, ka tu viņu nesniegsi un ka tu neuzņemsi, vai ļauj tam cilvēkam strādāt. Ja? Bet šim patvēru meklētājam neļauj strādāt, viņš nedrīkst strādāt. Kāda tā tava rīcība tad tālāk? Kam tu atkal par šo vari iet un teiksim, prasīt skaidrojumu oficiāli? Nu, tevi varbūt uzklausīs patvērumu meklētāji, varbūt arī neuzklausīs, likums ir likums. Es sazinājos ar kundzi, kura raksta iekšlietu ministrijas uzdevumā, viņa rakstīja jauno likumu, papildinājumu likumam par patvērumu meklētājiem. Un mūsu priekšlikums glābiet bērns apspriežoties ar pārējiem mediķiem bija, ka šajā likumā vajag ierakstīt papildinājumu aiz punkta, ka patvērumu meklētājam ir sniedzama, valsts sniedz neatliekamo un primāro veselības aprūpi, neatliekamo medicīnas palīdzību, jāieliek būtu komats un jāraksta tālāk, bērni, tajā skaitā bērniem visu nepieciešamo medicīnisko palīdzību, kuras nesniegšana varētu atstāt nopietnu iespaidu uz viņa attīstību un veselību. Un tas būtu, un visi tam piekrita, bet nevienam tas nebija nācis prātā, un tas vienkārši ir, nu tas tiešām ir jocīgi, nu kā tas var neienākt prātā. Un beigās jau tālāk klaušņot izrādījās, jā, ka arī šobrīd ir risinājums, ir. Jo tā nauda, kas būtu vajadzīga terciārās, sekundārās aprūpes sniegšanai, viņa ir un viņa nāk no Eiropas. Viņa nāk no Eiropas. Bet tā likuma rakstītāja man pati sacīja, ka tā dilema ir tā, ka kādēļ medicīniska aprūpe neuzņemas uz sev veselības ministriju vienalga, vai tas ir par bēgļiem, vai par patvērumu meklētājiem, vai par citiem. Ka iekšlietu ministrijai ir ļoti sarežģīti pārzināt šo visu problēmu, tajos muceniekos ir viena medicīnas māsa, nu, kā viņi var izvērtēt, cik lielā mērā ir vajadzīga tā terciārā vai sekundārā aprūpe. Tad viņai ir jāved ar lielām grūtībām uz to poliklīniku, kas bija agrāk pie iekšlietu ministrijas, un tagad arī izrādās ir tāda. Un tad tur tālāk būtu jālem, bet visi baidās tērēt naudu. Nu jā, tad vārdu sakot, sarežģītie papildinājumi un likuma grozījumi līkloči, birokrātija un arī, teiksim, pēc kompetences piederība, teiksim, jautājumi Tagad būs trešais lasījums, līdz 20. augustam ir jāsniedz papildinājumi. Nu, bet kādam ir jāiet un jāpārliecina, tas jocīgākais ir tas, ka agrāk nevalstiskās organizācijas drīkstēja sniegt savus papildinājumus. Un bija tādas, uz ko paļāvās Saimā un zināja, ka tie papildinājumi un izmaiņas būs profesionāli uzrakstīti no labu juristu puses, bet tagad vairs to nedrīkst. Un tagad ir jāmeklē deputātu grupa, kas to atbalstītu un tā. Jā, rītā starp citu pie mums dienas personībā ir solījis ierasties iekšlietu ministrs Rihards Kazlovskis, tā kā es domāju, ka vienu jautājumu posmu mēs varbūt no tava teiktā varētu noskaidrot, vai kā tur ir ar šo problēmu, varbūt nepieciešamību mainīt kaut ko likumos, grozīt par to bērnu diskrimināciju. Nu jā, pajautāsim. Bet tagad varbūt pievēršamies dziesmu svētku bērniem. Ir norādījums it kā tāds, ka nākamajos dziesmu svētkos katram bērnam būs jāparāda ģimenes ārsti izziņa, ka viņš ir vesels un viņš var piedalīties dziesmu svētkos. Man tas šķiet drusciņi absurdi, bet kā tu domā? Kā daktere un kā arī bērni, glābiet bērns vadītāji Latvijā? Tas tāds pēkšņs jautājums, bet man šķiet, ka tā nav slikta doma. Jo zini ko, jo to jau, ka tā izziņa ir vajadzīga, tas mobilizētu ģimenes un arī ģimenes ārsts laicīgi atklāt varbūt kādu nebūšanu bērnam. Nu, piemēram, kaut kādu slēptu diabēta formu. Mēs tak zinām, ka diabēts aizvien pieaug izplatība. Kaut kādu varbūt veģetatīvu distoniju, kur ir kaut kādas asinsvadu vainas un vecāki un paši organizatori un tie
tie, kas atbild par to katru komandu, zinātu, ka tādam un tādam bērniem ir jāpievērš īpašu uzmanību un jāpārbauda, vai viņam tas cukura līmenis asinīs ir pietiekams, vai viņš ir apēdis to, ko nu tie tur organizatori ir ielikuši, vai tā būtu rūpmaize vai kas. Es, piemēram, nezinu, vai dziesmu svētkos ir padomāts par to, vai kādam bērnam nav celiakija, ka viņš nevar ēst ne graudu produktus, ne mērces, kurās ir milti klāt, ne pat riekstus, kur var būt klāt kaut kādas graudu atliekas, ne šokolādi, kur tas pats viss ir. Jā, tas arī skolās nav zināms bērniem, droši vien tiem, kas nu, klāj galdus skolā bērniem. Jā, nu, īstenībā tas varētu tā būt, jā, jo ir daudz, ļoti daudz slēptas celiakijas. Es nesen biju starptautiskajā skolā Piņķos, un tur bija iegāju tajā kafejnīcā, un tur uz galdiem bija speciāli atzīmēts zīmītes, kur ir ar diabētu, ar ko tur tikai tie bērni sēž, kam ir kaut kāda konkrēta jau ārsta konstatēta nu, vaina. Tā kā varbūt beigās es mainu arī savu viedokli no absurdas, varbūt uz diezgan prātīgu, ka ģimenes ārsti izdod šīs zīmes un apliecinājumu, ka bērns var... Man liekas, ka tas būtu šausmīgi labi, jo tāpēc, ka tur, kur mēs bijām saimā atriežoties pie tās veselības... Mums ir 30 sekundes. Ai, nu Runāsim nākamreiz. Runāsim nākamreiz. Jā, paldies, paldies profesora Ingūnai Ebelē par atnākšanu, paldies visiem, kas sekoja līdz, paldies par jautājumu iesūtīšanu. Viss labi. Paldies.